Labrīt! Šī nedēļa Latvijas austrumu daļā sākusies ar pelēcīgām debesīm. Daudzviet Latgalē līst, bet Latvijas centrālajā un rietumu daļā debesis skaidrojas, spīd saule. Rīts dzestrāks Kurzemes vidienē, tur temperatūra šobrīd ap 10-11 grādiem, pārējā valstī pārsvarā 12-15 grādi. Dienas pirmajā daļā Latvijas austrumos vēl turpināsies lietus, debesis būs apmākušās un tur tikai vēlā pēcpusdienā un vakarpusē uzspīdēs saule, bet pārējā Latvijā gan pirmdiena būs saulaina un arī silta. Gaisa temperatūra lielākajā Latvijas daļā būs ap 21-25 grādiem siltākais laiks valsts vidienē, bet galējos austrumos, kur diena lielākoties būs mākoņaina, arī vēsāks ap 18-20 grādiem. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi, dienas gaitā mākoņi kļūs arvien mazāk un pēcpusdienā temperatūra sasniegs 24 grādus. Rīt un parīt laiks arī būs saulains un sauss, temperatūra kāps uz augšu, rīt pēcpusdienā 24-28 vietām piekrastē vēsāks ap 20 grādiem, bet trešdien vietām Latvijas centrālajā un dienvidu daļā jau 29 grādus karsts. Ir 7 un 2 minūtes.